Re, viss ēters ir te! Septiņi no rīta, apmācies vēl tumšs Latvijā vietām smidzina, ir arī dūmaka, bet laiks ir silts gaisa temperatūra. Šobrīd visā Latvijā ap 10-12 grādiem. Dienā situācija daudz nemainīsies. 10-12 vietām valsts centrālajā daļā līdz 13-14 grādiem. Cerības, ka mākoņi nedaudz izklīdīs, ir valsts austrumu daļā galvenokārt Vidzemē. Ik pa laikam dienas gaitā arī smidzinās, saglabāsies lēns dienvidu rietumu vēju, un Rīgā arī līdzīgi apmācies laiks. Rīgā gan nav cerību. Būs saule nemaz, gaisa temperatūra visu dienu svārstīsies ap plus 12 grādiem, kādā brīdī var arī pavisam nedaudz smidzināt. Vēl īsi par laikapstākļiem nedēļas nogalē. Jau rīt laiks Latvijā kļūs gaišāks, naktī vēl vietām nedaudz līs, bet rīt nokrišņu vairs nav gaidāmi. Temperatūra sasniegs 11-15 grādus, oktobra beigām ļoti silts laiks. Un sestdien līdzīgi saulains, temperatūra ap 11-14 grādiem un arī svētdiena tāpat būs ar sauli, bet tad pastiprināsies vējš. Un tālākas prognozes liecina, ka nākamnedēļ arī iestāsies novembris. Temperatūra nedaudz pazemināsies, bet joprojām būs krietni siltāks nekā novembra sākumam pieklātos. Taču nākamnedēļ kopumā biežāk līs un būs arī vējaināks. Ir 7:01.